Ja. Šajā augstskolā rektors jau ir, tas ir doktors Valdis Šteins.
Bet nav jābūt tur tikai doktoriem, kā tas tad ir pēc modernās likumdošanas, jābūt 500 doktoriem, lai dibinātu augstu skolu. Bet mēs dibinām daudz augstu skolu, kurā var būt arī mūsu pašu izaudzīts vietie cilvēki kā pasniedzēji, bez kādiem doktoru grādiem lokalizāto diplomus. Bet tālāk ir 12. Ļoti svarīgs patreiz, kad priesti trešais pasaules karš, kriminalizēt kara koncepciju, kā masu slepkavību, padarot kara propagandu nelikumību un īstenot miera ekonomikas koncepciju. 13. Atkal ir pats būtiskākais mūsu šīs dienas sarunai, nodrošināt latviskās dzīves garīguma, dievturu namu atjaunošanu visos novedos un Rīgā vismaz devītus. Jā, tas ir ļoti svarīgi, jo te jau pierakstīts inkvizīcijai nē, jo īstenībā mēs atrodamies modernajā inkvizīcijas versijā. Tas ir vesela matrica ar sistēmiskā agresīvām schēmām. 14. Visiem Latvijas likumiem un procesiem jāatbilst ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarācijas garā. Jūs izlasiet to deklarāciju pārdomu, kādas mums ir tiesības kā pamatiedzīvotāji, kā saucamajiem Latvijas aborigēniem, jā? Kaudzu? Kā visu šīs tiesības panāk, lai valdība safinansē? Mēs neiegrīkstam šobrīd labi diskusijās, tā ir vienkārši aicinājums. Es jau visu arī pateicu, ko mēs arī priekšā. Es jau tikko nolastīju, jūs paskaties kādējās deklarācija, jā? Un tātad noskārumā pēdējais teikums, ko mēs viņiem lūdzam, jā? Aicinām jūs darboties saskaņā Latvijas Republikas pilsoņu un pamatiedzīvotāju tiesībā. Tas mums tiesības. Nepārkāpjot atvērst kultūru pamatu un sekmējot pamatiedzīvotāju dzīves veidu. Lai top. Paldies, Jāsaka, tomēr.